Re, viss ēters ir te! Šķiet ministrs nav informēts par reālo situāciju laukos, tā spriež lauksaimnieki. Viņi ir sašutuši par zemkopības ministra Kaspara Gerharda apgalvojumiem, ka ar minerālu mēslu nodrošinājumu nav liela grūtība. Taču joprojām nav skaidrs, kur un kā Latvija rudenī saņems augsnē nepieciešamo kāliju un fosforu, kas līdz šim pienāca no Baltkrievijas un Krievijas. Turpin Ģirds Svirbulis. Sākoties karam Ukrainā, Latvijas lauksaimnieki bez vārda runas atteikušies no agresoru valstu Baltkrievijas un Krievijas ražotajiem minerālu mēsliem. Kamēr daudz lauksaimnieku šobrīd lauza galvas par to, kā nodrošināt tīrumiem nepieciešamās barības vielas, zemkopības ministrs intervijā centās radīt iespaidu, ka nozarē viss kārtībā. Mūsu lauksaimnieki jau ļoti atbildīgi gatavojušies pavasara darbiem un gan minerāla mēsli, gan degvielu ir iegādāti, bet no tās īslaicīgās problēmas arī, protams, mēs šobrīd tās risinām. Šajā gadā tas pamatā ir atrisināts. Laiks ir pārkārtot piegādes, gads. Redzēsim, kā attīstās situācija. Ministrs arī piebilda, ka izaicinājums minerāla mēslu tirgu varētu kalpot kā papildus stimuls saimniekot ekoloģiskāk. Mums ir jāmazina šo minerālu mēslu lietojumus, ka mums tomēr jāpadara gan augsts izmantošana, gan lauksaimniecība daudz bioloģiskāk, daudz klimatām, daudz vidē draudzīgāk. Konvencionālo lauksaimnieku vidū Gerharda izteikumi radījuši pamatīgu sašutumu. Lauksaimnieki pēc šīs ministra paustā viedokļa rīta panorāmā bija ļoti sašutuši un tiešām es tik daudz tādus zvanus nebija saņēmis, jo iespējams, ka ministrs arī nebija informēts par reālo situāciju. Un reālā situācija ir tāda, ka vasaras sezonai minerāla mēslu nodrošinājums ir par 90%, bet no rudens sējas līdz nākamajam gadam augsnes bagātināšanai nepieciešams kālijs un fosfors, kas līdz šim tika importēts attiecīgi no Baltkrievijas un Krievijas. Nu jāmeklē jauni piegādātāji. Lielākais kālija izēvielas ražotājs ir Kanāda. Tātad atkal ir jādibina jauni loģistikas ceļi, lai mēs šo izēvielu no turienes atvestu. Fosfors ar to ir vēl lielāks problēmas, un fosfora krājumi Latvijas augstnēs ir vismazākie. Fosforu mēs dabīgā ceļā atjaunot nevaram, tātad tur ir vai no organiskais mēslojums vai minerāla mēslojums. Maroka. Taču Marokas fosfors neatbilst Eiropas standartiem. Tādēļ zemnieki sagaida, ka Gerhards, kurš šobrīd atrodas Eiropas lauksaimniecības ministru padomē Briselē, meklēs risinājumu minerālu mēslu piegādes problēmām. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.